Gan šonedēļ Lačplēša dienā, gan arī 18. novembrī militārajās parādēs suļos profesionāli karavīri, kuriem dienests ir darbs. Kopš 2006. gada, kad Latvija atteicās no obligātā militārā dienesta, laiku pa laikam gan uzvirmo jautājums, cik ilgi tā būs un vai Latvijā vajadzētu atjaunot obligāto karaklausību. Obligātais militārais dienests, šis jautājums ir vairākas reizes cilāts, ja? Bet ir savi plusi un savi mīnusi. Ja skatoties no tā redzes punkta par mūsu jauniešiem, jā, viņiem derētu kaut kāds sagatavošanās posms, kas viņus spētu mobilizēt, sagatavot turpmākai dzīvei, var teikt, savest viņu mentālo un fizisko dzīvi kārtībā mazliet, ja? Bet vai tā ir armija, kam tas būtu jādara? Ja? Pirms tam nevarēja vecāki, pirms tam nevarēja skola, un tagad mums tas ir jāizdara. Tas ir, protams, ļoti labs jautājums. Es uzskatu tomēr, ka profesionālā militārā dienesta karavīrs, tas jau ir pavisam cits līmenis. Ja? Un ja cilvēks grib kļūt par karavīru, viņam ir jāatiecas turien. Latvijā mums, es uzskatu, ka nav tik liela problēma, ka daudzās ārvalstīs ar jauno karavīru rekrutēšanu. Nē, es domāju, ka tas ir izvēle. Un tā es domāju arī, tad šīs reizes un citas reizes, kad mēs viņus tā kā mācam, stāstam, kas mums ir bijis, kas nav bijis un kādi ir bijuši notikumi Latvijā, viņiem pašiem ir jāizvērtē. Un es domāju, ka viņi arī izvērtē un izvērtē jau, kā tas ir. Un pašam jāpieņem šis lēmums obligātos noteikti. Kādā jomā, jā, nu, tādā ziņā, ka varbūt tās viņš nebūtu nepieciešams tā kā viņš bija nu, pirms tam, bet piemēram vidusskolā, kad nu, iepriekš pēdējā gadā, tas ir pa vidu, varētu būt tikai tāda vasaras nometne, kurā vismaz uz 3 mēnešiem būtu tāds obligātais dienas. Bet vai paši jaunieši ir gatavi obligātajam militārajam dienestam Latvijā? Es armijā negribētu dienest, tāpēc, ka es no nākošā gada stājos policijas koledžā un iešu strādāt policijā. Bet obligāt Latvijā būtu nepieciešams obligātais dienests kādi agrāk? Es domāju, ka ne, tā ir katru pašu savu izvēlu. Vai jūs gribētu dienēt armiju? Nē. Labāk nē. Pēdējumā es domāju, ka es gribu, bet tagad pats nē. Jā, es gribēju dienēt armijā, tāpēc, ka man abi vecāki dienējuši armijā un brāls tagad dienē. Tā kā visi ģimene vairāk gribētu tos dienēt, jā. Un pašam arī saist. Kas tieši tev tajā visā saista? Es liekas savādāka dzīve, tu vairāk iepazīsti, kā citur notiek un viss ieroči, viss pārējais. Savādāka dzīve. Novembra mēnesī valstī uzvirmo patriotiska gaisotne, valsts svētki un Lačplēša diena. Kāpēc mēs svinām valsts svētkus, visiem ir skaidrs, bet kā ir ar Lačplēša dienu? Es uzsveru to, ka Lačplēša diena, tas ir tieši militāri, militārs svētki, militārs pasākums, ja? Un es uzsveru to, ka bez 11. novembra nebūtu 18. novembris. Ja? Ja, Latvijas armija ir dibinājusies, ja? Un ir iesakņojies tāds uzskats jaunatnē, ja? 11. novembris, ja? Ir, un pēc tam tas ir armija izveidojusies ātrāk nekā Latvijas valsts. Bet būtībā tas jau ir otrādi. No sākuma tika proklamēta Latvijas valsts un pēc tam tika izveidot Latvijas armija. Ja? Jo oficiāli, kas var dibināt armiju, tā ir valsts, ja? Armija pati izveidoties nevar no nekā. Ja? Un es uzsveru jaunatnei to, ka mēs esam Latvijas valsts radīti un esam radīti tam, lai Latvijas valsts varētu pastāvēt. 5, 2, 3, 4. Ja jūs uztaisiet aptāvi 11. novembrī un pajautāsiet uz ielas, es domāju, ka pietiekoši daudz. Jums nevajag pat pastāstīt, kas ir 11. novembris. Tā kā, tāpēc, ka tas vārds patriotismas dēļ, viņš ir novazēts, bet mums ir vajadzīgs pozitīvas emocijas, nu, lai, kā lai saka, lai iznīcinās valsts, lai atņem viņu varumus. Un, ja mēs
mēs mums neatcerēsimies, mēs nepieminēsim, nepieminēsim tos pašus strelniekus, arī viņu nozīme bija ļoti liela, nepieminēsim tos pašus leģionārus, kas cīnījās ar saviem tuviņiem, kas tikai uz Sibīriju. Ja mēs to nedarīsim, tad nekā arī nebūs, jo tas ir tas, kas mums satrunas kopā. Ir šī vēsture, ir tautas kopā atmiņa, kas dzīvo mūsu, kā mēs to atceramies. Patiesībā pats galvenais ir šī patriotiska audzināšana. Tā ir izpalikusi un vēlreiz izpalikusi, jo visu laiku liekas, ka tie bērni gudri paši saprot, paši zina, visi paši. Bet, kad mēs sākam parunāt, nu īsti nav tā. Ļoti daudz informācijas ir no citām valstīm. Viņi ir tajā pašā YouTube vai internetā savu informāciju savāc. Un tieksim, tieši tāda informācija par to, kad ir jābūt savas zemes patriotam, ir diezgan pašvaki. Tādēļ arī šis pasākums tomēr, nu, ja tev jāizstāv savu Latviju, vai tu esi gatavs tam vispār? Domāju, ka viņi par to pat nav aizdomājušies. Lai izjustu Latvijas patriotismu neesot obligāti jābūt karavīram, metodiskā vairot patriotismu ir dažādas. Viens jūtas laipni soļojot ierindā, cits labi pārzinot valsts vēsturi, bet vēl kāds cīņas laukumā jūtas droši. Nepieciešamības gadījumā aizstāvēs gan savu ģimeni, gan valsti. Patriotisms ir jāaudzina. Patriotiem neviens nedzimst. Ja? Patriots tas ir cilvēks, kurš apzinās savu valsti, kā savu tēvzemi kopumā ar visiem tiem saviem plusiem un mīnusiem. Ja? Un es varētu pateikt sekojuši, ka cilvēks patriots tas ir tāds cilvēks, kurš spēj valsti ne tikai lamāt, bet arī viņu lolot un saudzēt kā savējo vienību. Katrs pats pirms sev vizīti tāda, ja? Redzot šitā te izdalījām tātad bērniem šīs lētītes ap vizīti, un tomēr viņi tomēr par to padomā, kāpēc viņi pirm, kas par svētkiem, kas kāds notikums, jo tikai formāli noies garām tas nebūtu tas. Nav jau mūsos skolotājos tas lielākais spēks, to patriotismu ielikt, bet es domāju, ka vecākos mēs kā skolotāji vai kā treneri varam to tikai attīstīt un palīdzēt. Bet ja vecāki tam nepievērš uzmanību, tad nekas arī nebūs. Vislielākais prieks ir tas, ka Dikšilas bērni ļoti grib to pasākumu un cenšas un papildus nāk strādāt zinkabus lāčos un iet uz svaru zāli un nāk pēc stundām pievilties. Un mēs taisam tos bērnus ar vienu stiprākus un labsirdīgākus. Viņš to enerģiju iztērē šeit, nevis viņš iztērē kaut kur ārā. Ik gadu 11. novembrī Latvijā tiek atzīmēta Lāču plēšu diena ar lāpu gājieniem un piemiņas brīžiem. Kaut oficiāli 11. novembris nav iekļauts svētku dienu sarakstā, latviešiem, kuri domā par savas valsts vēsturi, šī diena ir nozīmīga. Kā uzsver patriotiskās audzināšanas entuziasti, ir jābūt vienai dienai, kurā mēs pieminam visus karavīrus. Un viņi ir atdevuši paši savu daļu, ko kas viņam ir bijis, savu dzīvību. Un pa mums, pa valsti, agrāk arī skolās mācīja, kad audz mācies, ja tu būtu, nu, kā es saku, tu varētu kalpos Latvijai. Tagad spidzības nedaudz pamainījies. Mācies, audz, ja tu liet sevi labāk varētu pārdot. Ja? Tas pamat lietas bišķiet nepareizes. Tāpat pat valsts viņa paliek kaut kādā otrā plāna. Un bieži vien es dzirdu, ka mēs lietojam šī valsts. Nevis mūsu valsts, bet šī valsts. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.